Par ciparapraides problēmām šodien augstos toņos diskutēja Saeimā. Sabiedrisko lietu komisijas vadītāja Ingrīda Circiene paudz sašutumu, ka Latelekom inženieri klientiem iesaka celt mastus, lai uztvertu signālu. Bet uzņēmuma vadība vainu novēl uz konkurentiem, kas izplatījuši melus, un uz tehniskiem darbiniekiem, kas nevienmēr izsakoties cilvēkiem saprotamā valodā. No Saeimas nama ziņo Karīna Rubena. Tik krasi Latelekom valdes priekšsēdētāja Jura Gulbja sejas izteiksme mainās 20 minūšu garās sēdes laikā, kamēr komisijas priekšsēdētāja citē vēstules no iedzīvotājiem, kas dekoderus nopirkuši, bet virszemes televīziju neredz. Tā ir Rīga Jēkabpils, tad ir Kandava Burtniekvelmies rajonā, Cēsu rajons un pēdējā vēstule ir tikko saņemta vakar vakarā no Ogres. Ja jums ir veca sarūsējusi antēna, kas ir pirkti diezgan sen sarūsējuši kabeļi, vēl kaut kas iespējams, ka tas ir jānomaina. Latelekom atzīst pusotram tūkstotim klientu no kopumā 100 tūkstošiem problēmas tiešām radušās. Vairumā gadījumu bijis jāpārstartē dekoders, jāpārskaņo kanāli vai jānomaina antena. Neviens nav bijis tādēļ, ka signāls nav bijis pieejams. Ja mums ir torņi, mājas priekšā, koka arī satelīti, es zinu vismaz trīs cilvēkus, kas nevar uztvert satelītu, tāpēc, ka priedes vienkārši priekšā ir. Ja? Dabā veiktie vairāk nekā 1000 mērījumi liecina, ciparu signāls ir pieejams 99,6% teritorijas. Kad atbildes ir šajā sēklēs, tā ir jāceļ torņi, masti 2, 6, 10 un 60 metru augstumā. Es uzskatu lielā mērā, tā ir mitoloģija, ko ir mūsu konkurenti sacerējuši priekš tā, lai mūsu projektu tātad mēģinātu bremzēt. Ja cilvēks līdz šim varējis uztvert analogo signālu ar tādā pašā augstumā uzstādītām antenām, viņš varēšot uztvert arī ciparu signālu. Jo mēs šeit esam sapulcējušies 15 sūdzībām, kā es pats personīgi izskatīšu un personīgi uz viņām visām atbildēšu. Deputāti vienojas, ka šoreiz paraugprāvas arī kota nevietā un iesaka cilvēkiem, kam radušās problēmas, zvanīt nevis uz Saeimu, bet klientu servisa bezmaksas tālruni 177. Karīna Rubene, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.